sporta spēļu nacionālo izlašu izrādes laukumā ir īpašs mirklis spēlētājiem, un labasniegumu gadījumā sportisti saņem kvēlu fanu atbalstu. Ja cīņās tik labi neveicas, kritika no līdzjutējiem un preses ir milzīga. Lai izlasē spēlētu paši labākie, federācijām ir pamatīgi jānopūlas. Pasaules sporta spēļu naudas mašinērija strādā izcili. Sporta tirgus vēl nekad nav bijis tik liels. Dažāda avota vēsta, ka sporta industrijas vērtība jau pārsniegusi 1 triljonu eiro. Līdz ar tirgu aug arī spēlētāju atalgojums. Un te nacionālās izlases nonāk aburtajā lokā. Jo vairāk pelna spēlētājs, jo grūtāk šo spēlētāju iesaistīt izlasē. Pirms 2 gadiem ar to saskārās Latvijas basketbola savienība. Kristaps Porziņš un Dāvis Bardāns piekrita spēlēt izlasē, taču naudas, lai apdrošinātu NBA spēlētāju līgumus, savienībai nebija. Pēc pieprasījuma valstī apdrošināšanas jautājums tika sakārtots, un abu NBA spīdekļu apdrošināšanas Latvijai izmaksāja vairāk nekā 150 tūkstošus eiro. Porziņa gadījumā es nemaldos daļa bija no šiem personām, kuram nepieciešama šī starptautiskā aizsardzība un pārvietošana, tautā runāt bēgļu finansējums. Neatbrauca tik daudz, nepārvietoja šīs personas tik daudz, bet finansējums bija paredzēts, ja viņas ir šeit un paliek paredzēto termiņu, nevis pēc mēneša kaut kur dodās tālāk. Tad šis budžetā finansējums bija paredzēts. Un attiecīgi tad mēs kā nozare teicām, ka mums ir pamatots finanšu pieprasījums, bet mums nav avots. Taču ar to stāsts nebeidzas. Pērn papildus naudu tieši apdrošināšanai lūdza Hokeja federācija. Vienāds jauns gads, bet kaitas Latvijas sportā ar vien ir vecās. Hokejust apdrošināšanai naudas federācijai nav. Vai apdrošināšanas jautājumi tiks risināti līdzīgi, kā tas bija pagājušo gadu, kad tiešā veidā papildus finansējumi no valsts? Jā, jo mūsu realitātē mums nav tādu līdzekļu. Jo šīs apdrošināšanas nav mērāmas tur 10 000, bet viņas pat sasniedz 100 000. Protams, federācijas budžetā nav šādu līdzekļu, lai mēs vieni paši varētu ar šo problēmu tikt galā. Cik lielām summām plus mīnus esat rēķinājušies? Mēs esam šobrīd valdībai palūguši 75 000. Tur šo summu precīzi nevar noteikt, jo tur ir šī atvērtā polise. Viens spēlētājs tiek piesaistīts treniņu procesam, treneris pasaka paldies, un līdz ar to tie brīdi apdrošināšana beidzās. Un tāpēc ir atvērtā polises princips, bet šī summa bija līdz 75 000, un es nemaldos, Hokeja federācija arī pagājušajā gadā un to visu summu arī iztērēja. Cik tad maksā profesionāla spēlētāja līguma apdrošināšanas? Eksperti lēš, ka standarta paketē federācijai apdrošinātājiem jāmaksā ap 2% no spēlētāja līguma summas. Tātad, ja spēlētājs saņem 1 000 000 eiro, viena šāda profesionāla apdrošināšana izmaksātu 20 000. Volejbola federācija apdrošina savus spēlētājus? Nē, līdz šim nav apdrošināts, bet arī par volejbolā gan nav tie līgumi nav tik lieli kā hokejā vai basketbolā, kur tiešām tu vari, bet es domāju, ka mums noteikti ir jāorientējas un ilgtermiņā jādomā par to, ka mums ir jāapdrošina, protams. Vismaz tie labākie spēlētāji viennozīmīgi. To jūt spēlētāji. Viņi to katru reizi izbauda un katru reizi viņus uzaicinot uz Latvijas nacionālo izlasi. Nu, viņi tagad zina, ar kādām problēmām viņi šeit saskarsies. Ir sevišķi tie, kas ir profesionāri, un viņi riskē ar savu, kā lai teikt, amata algu, ko saņem viņi kā profesionāli spēlētāji, zinot, ka uz Latviju atbraucot, pārstāvot Latvijas izlasi, traumas fakta gadījumā viņi var palikt bez darba. Un šis ir, man liekas, kliedzošs moments. Citām federācijām klājas vēl grūtāk. Basketbols, hokejs, handbols un volejbols ir iekļauts prioritāro sporta sarakstā, bet summas, ko šīs federācijas saņem no Izglītības un zinātnes ministrijas, krāsi atšķiras. Oktobrī mums ir dalība pasaules kvalifikācijai, un tam mēs skaidri zinām, ka tam mums šobrīd iezīmēts finansējums nav, un jautājums, vai mēs šai pasaules kvalifikācijai vispār pieteiksimies. Ja mēs gribam dzīvot pa valsts naudu, nebūtu izlases. Latvijas volejbola izlases nebūtu. Tikko ievēlētajai volejbola vadībai visupirms ir jānosadz iepriekšējās valdes parādi un tikai tad jāmeklē vajadzīgie 120 000, lai volejbola izlase varētu spēlēt zelta līgā. Tas ir tikai zelta līga, un tas ir tas, kas bija iedalīts no IZM visām izlasēm. Ja? Bet mums jau ir arī jauniešu izlases, juniori jauniešu izlases, tā kā sieviešu izlases. Ja? Tā kā, nu, jā, mums ir jāsavāc, mums ir laiks arī vēl patiesībā ir, tā kā nav tik traki. Viena
nedēļa Latvijas nacionālajai izlasei mājās un izbraukumā ir kā minimums 35 tūkstoši. Tad mums gadā ir vidēji divi Eiropas vai pasaules čempionāta kvalifikācijas spēles, un tad nāk vēl vienāds. Respektīvi, trīs posmi. Tad var vienkārši sareiķināt, ka tas ir vidēji 100 tūkstoši eiro. Bet tas finansējums tiek dotēts. Tai skaitā, lai nodrošinātu pašu Latvijas handbola federācijas darbību, darbinieku algas un arī jaunatnes izlases. Tās jau nevar novilkt malā, un arī katru gadu mūsu jaunatnes izlases startē kvalifikācijas posmos. Ja jau trūkst naudu federāciju pamatvajadzību nodrošināšanai, daudz speciālisti iesaka apskatīt, cik tad valsts tērē dažādu motorsportu pasākumu organizēšanai. Katru gadu tērētais 1,1 miljonus eiro tikai licenšu maksājumiem. Tas ir vairāk nekā visi hokeja, volejbola, basketbola un handbola federācijas saņemtais finansējums kopā. Negribu pretnostīt pasākumus, bet ja man jautā personīgi, ja mums pietrūktu, ja mums būtu pusmiljons uz galda, un mums būtu rallycross licence, pusmiljons, un vienlaikus jautājums par pedagogu darbu samaksu sporta skolās, ja mums bērni skaidrs katru gadu augu, tad ministrijas prioritāti, jebkurā gadījumā, gan saskaņā sporta likuma, jaunatnes sporta finansējuma prioritāti, gan pamatnostādniem būtu, ka prioritāte ir viennozīmīgi bērni jauniešu sports un mūsu sporta skolas. Papildus finanses ministrijas saņems no 2022. Gada, kad sporta nozarē tiks iedalīta nauda no alkohola, tabakas un azartspēļu ienākumiem. Lai savilktu galus, federācijas visas kā viena cenšas piesaistīt privātos sponsorus. Tā šobrīd ir vienīgā izeja. Paskatīsimies kaut vai uz izlašu formām. Tās katrai federācijai ir atšķirīgas. Manis pēc mēs varam vilkt pat dzeltenu, bet kur ir ierakstīts, kādā krāsā mums ir valsts jāpārstāv? Īsti nav. Kam jābūt ir uz krekla? Ja mēs uzliksim sporta bāru, vai tas ir prestiža Latvijas valstī, kā mēs sevi pozicionēsim, kurš uztvers mūs nopietni un kā to uztvers sabiedrība? Bet ja neviens cits nevar atļauties mūs barot kā tikai sporta bārs tajā momentā un palīdzēt mums ar finansējumu, kādu soli mums spērt? Piekrist vai nepiekrist?